Sveicināti Lasantus iedzīvotājus, šodien ētrā ir Oļegs Bukovskis un pie mums ir ieradzēt pats galvenais Lasantus policijas priekšnieks. Labdien, priekšnieku kundz! Labdien, Aniks Lūsis, jūsu rīcībā! Jā, un šodien es seriālu jeb raidījumu saukt sankcijas pret Lasantus policiju. Tad pirmais sekojošas jautājums man būs kā jums priekšniekam. Kas ir izmainījies Lasantus policijā? Lasantus policija izmainījies tas, kad mēs katru dienu patrulējam arvien vairāk, esam stiprākā jomā, esam vairāk un vairāk, mēs palielu paplašanāmies katru dienu, uzturam kārtību pilsētā, un tas arī ir tas, kas ir pamainījies pašlaik. Un vai var atbildēt uz sekojošu jautājumu, kur jūs bijat pazudis, kāpēc nebijat pilsētā, viss iedzīvotāji uztraucās? Vispār bija tā. Es biju devies komandējumā. Jā. Devies komandējumā atmeļ. Jā, es iegūtu daudz pieredzes tieši saistībā ar policijas departamentu kā tādu. Mums pašlaik policistiem ir bijis šis te Lasantus policijas departaments, bet manos plānos nākotnē ir mūsu pilsētā izveidot jauns departaments kā Blaine County Sheriff departamentu, kā arī CID, jeb FBI, kur mums būs visi šie te nepieciešamie priekšmeti un automašīnas, lai mēs varētu veikt detektīvu lietas, būtu arī ļoti forši nākotnē, mēs izveidotu šo te, jeb saucamo valstu policiju, kas būtu arī augstāk par visiem un kontrolētu visu Lasantusu. Jā, un cilvēkam ļoti interesē šajā pilsētā. Kas ir noticis ar Lasantus policijas žetonu numuru 79? Vai tā ir taisnība, ka viņš ir pieņemt bez jebkādas apmācības? Jūs ieceru. Lasantus numurs 79? 79. Man tādas sajūta, ka šis te hippijs ir vienkārši tāpat atnācis ēnu dienā pastīties pa kreisi pa labi. To, ko jūs esat dzirdējis sociālā medijā par kaut kādu neprofesionālu policijas pieņemšanu, ir galīgi garām. Tas ir vienkārši šantāžas, mēs nekādas tādas lietas nedaram mūsu policijas departamentā. Labi, jā, tā nākošais jautājums būtu... Jā, kā jūs redzat. Tā, nākošais jautājums sekojošs. Vai jūs varat kaut ko pastāstīt par Lasantus jaunāko policijas sistēmu, jeb saucamu MDT? Tātad, jā, mums pašlaik ir pilsētā ieviesis šis te jaunais panelītis, ar kuru mēs varam pierakstīt visus jūsu pārkāpumus. Mēs redzam, ka jūs tur pa logu, nomata dziepes, mēs uzreiz to varam pierakstīt mūsu MDT panelī. Visa policija tiks informēta un mēs viennozīmīgi varam savākt SWAT komandu un uzreiz doties pie jums un izsist jūsu durvis ārā. Tā kā esat uzmanīgi, mums viss tika pierakstīts un visi policisti tiek informēti par attiecīgajām situācijām pilsētā cienīties. Vai jūs varat teikt, šajā pilsētā ir dzīvot droši vai nedroši pašlaik šobrīd? Es varu jums droši pateikt, ka jūs mierīgi varat uzvilkt mal šobas doties pilsētas galvenajām ielām un jums nekas neatgadītos un jūs būtu pilnībā sveikā drošībā. Un ko mēs varam sagaidīt no paša priekšnieka? Vai tā ir taisnība, ka priekšnieku aizvietos kā cits? Pašlai priekšnieku netiek aizvietots nekas tam līdzīgs. Mūsu policijas departamentā ir vairākas pakāpes. Sākot kadetu virsnieku, vecākais virsnieks seržants, policijas priekšnieks un arī ir policijas asistenta priekšnieks. Kas ir, ja es neesmu pieejams pilsētā, ir šīs te L17, pie kā jūs varat griezties, kas mani aizvieto kā policijas asistenta priekšnieks. Tieši tā. Skaidrs, paldies! Šodienas raidījuma beigas... Pagaidi! Es vēlos kaut ko piebilst. Jā, kā, jā, visiem, es vēlos piebilst visiem noziedzniekiem, kas pašlaik mums klīs pa ielām vai kaut kur slēpjās pagrabos iekšļa Santosa. Klausies, vai ar mums sūdi ir mazi, mums ir liela stobri, liena tārā no bedrēm, vai arī jūs kritīsiet. Tāpat kā jūs varat pastīties kamerā, panākat man līdzi, nekurais mašīnas ir pierakstīts. Ar šitiem, kas tie ir par franču valodu, tā ir, šitā tā angļu valoda. To protect and to serve. Tā kā, jā, mēs darīsim visu, lai jūs noķertu un dabūtu rokā. Vai varat iztulkot? Ko tas nozīmē, lai... Tātad tas nozīmē, protect and to serve, tas nozīmē to, ka no sākuma mēs jūs salocīsim lupatās un pēc tam mēs jūs tikai ielmetīsim cietumā un varbūt mēs jūs pabarosim. Precīzi tulkojums. Kāds vēl jautājumi, kungi? Paņemam reklāmas pauzīt.
Ieņem reklāmu pauzīt. Reklāmas pauzē. Antona Lūdzērši! He? Puika, cik pērkstus redzi? Antona, ko tevi sauc? Tu vispār kaut ko atcerīs? Alderis. Jo man garšo alus. Alderis. Tradicionāls latviešu alus. Ja man būtu pelmeņi, es gan ar tevi padalītos. Nu, žēl, ka tev nav pelmeņi. Ja nav, tad būs. Pērc pelmeņus un laimīgu dienu pelmeņkasti. Un 100 latu vai visus 3000. Rīgas miesnieks bija, ir un būs garšīgi. Vai jums ir kas sakāms šitajiem nelegālajiem? Viss, kas man ir sakāms nelegālajiem, es izvalku šito te, un lai viņi saturās. Ja viņiem ir problēmas, es ceru, ka 5-5-6 mm lodas viņiem patīk. Es ceru, ka svins viņiem garšo, ko lai sāk jums cienīties. Pavizināsim uzstākā. Kādā? Jūs traksies, Johaidī. Mēs esam ārā šeit, ja? Turam pilsē, aiziet visu labi, kungi. Tiešajā ētrā. Es nezinu, cilvēks ir īsti besamēņā. Es tas par bombzi tur čomdu viņu. Filmētāji kungi, jūs varat bišķīt atkāpties un bišķīt tālāk. Teicināti, ar jums atkal kopā ir Oļņieks Bukovskis, un mēs esam karsākajā ziņās no Los Santos pilsētas centra, kur ir notikusi kaut kāda nelēma. Vai jūs varat sniegt sīkāku informāciju, kas šeit ir noticis, vai jūs bijāt uz vietas? Jā. Jo. Biju uz vietas, tātad šis cilvēks pašlaidīja atstieps kājas, te braukāja ar savu nozakto manuprātā. Ko nozīmē atstieps kājas, vai viņš ir miris? Es domāju, ka nē, viņš tikai pagaidām ir noģīvis, tā domāju, besamēļ. Zvētis izotlars izklās pēc bombu armē. Nu, viņš ir diezgan nelegāli braukāja ar savu maslokāru, žanet noturiec visu, aizgāja sūdīgi. Šito mašīnu flipoja riņķī, pilnīgi galīgi traks drivers, kā lai saka. Un tā viņš maiks no bada pārkrīt, īsti neesmu pārliecināts. Slimnīca ar viens ietu. Ko jūs domājat ar mūsu policijas darbu, darbinieku darbu un ātro palīdzību? Ātrā palīdzība ieradās tikai tad, kad ieradās policijas, un policijas ieradās ļoti vēl. Jo es biju aizsūtījis SMS. Es nezinu, šīs ietas bezildars izskatās pēc bombārumu. Un vai tā ir taisnība, kad policijas darbu, nē, ātrās palīdzību darbinieks atradās ikdienas drēbēs un sniedz šim kundam pirmo palīdzību. Jā, tas ir tiesa. Viņam bija hudijas, trenīni, bigs un kaut kādas dīvainās kedas. It kā tikko no basketbola spēles būtu atnāca. Un ko es jūs domāju, kad jūs pēc bombāru? Kā lūdzu? Ko jūs domāju par šādu situāciju? Vai tas ir pieļaujami? Es domāju, ka pilnīgi nepieņemam, kad atnāk galvenais LSGD priekšnieks, un viņš atrodas treniņu biksēs, un tas vispār necieņa. Necieņa, jā. Labi, beigsim šo sižetu. Paldies, ar jums kopā bija Oļegs Bukovskis, un šis jaunais cilvēks. Jā, viss labi. Sveicināti, skatītāji, šobrīd mēs esam ieradušies medicīnas iestādē Lasantas, un esam satikuši pašu priekšnieku. Vai jūs varat kaut ko sniegt, kas notika centrā, un vai jūs bijāt tā persona, kur sniedzā pirmo palīdzību ar kaut kādu džemperi? Sveicināti, Oļega kungu. Jā, biju centrā, brauc garā, pienās izsaukums. Man tomēr ir nerakstījis likums, ka man ir jāpalīdz, kurā gadījumā atkarīgs, vai esmu maiņā vai nē, esmu darbā, un vai esmu darbrēbēs. Un tā kā jā, tika sniegta pirmā palīdzība, jo no inspektora Lūša puses tika pieprasīta palīdzība, jo cietušiem nebija dzīvības pazīmes. Attiecīgi no tā momenta arī tālāk risinājām visas darbības, nogādājām cietušo slimnīcu. Tika veikta atdzīvināšanas praktikā, kā zinat, ar defibrilatoru, jā, un tad tika cietušais arī atguva pulsu, un ir tagad devās jau kopā ar policistu Lūsi uz policiju. Bet jūs varat apgalvot to, ka operācija ir tikusi veiksmīgi pabeigta? Jā, nu es domāju, ka diezgan veiksmīgi, ja neviens nepaliek pie manis šeit morgā, tas ir, ka viss ir veiksmīgi beidzies. Cerēsim, ka jūs neglabājat šeit kaut kādas apslāpes.
sliķis vai kāds atliekas, jā. Mēs godīgi, mēs godīgi visu staram, jā. Un mūsu skatītājiem droši interesētu jautājums tāds, kāda situācija ir uzlabojusies pilsētā kopš pirmā raidījuma, kad mēs jūs intervējām? Jo es domāju, ka situācija ir vienmēr uzlabojusies. Mums ir prieks, ka mums te seko, jā. Prieks, ka mums seko dažādi žurnālisti, jā. Andersons, jūs, Oļek kungs, citi, jā. Mums, protams, mēs esam, kā sacīt, nu es nezinu, ko tur dara jūs operātori kungs, jā. Ko viņš tur filmē. Tas man nav īsti skaidrs, bet jūs saprotat, Oļek kungs. Jā. Viss turam līmenī. Turat līmenī, jā. Un ko jūs līmeni. Kā jūs varat atsaukties uz šodienas pavērsumu, kad ir pilsētā ieradies mūsu policija priekšnieks Niks Lūss? O jā, prieks viņu redzēt. Vienmēr prieks redzēt. Vienmēr. Aizbrauciet viņu nointervējiet, pajautājiet viņam, gribēšu redzēt, ko viņš atbildēs. Jau bija intervija ar viņu. Ā, bija jau? Okei. Okay. Vai gātrā liekas, nemanīju. Jā, tieši tā. Labi, paldies. Nu, paldies jums, paldies. Vecais, tas pat nav viņš. Sveicināti, skatītāji, arī jums atkal tiešajā ēstrā. Tas ir vecais. Mēs šodien esam noķēruši, kā cilvēks ir iedevis Los Santos metalūžņu noliktavā. Cienītājs, vai varētu sniegt pāris, uz pāris vārdiem, vai varētu jūs palūgt? Kāpēc jūs mani filmējat? Vai jūs varētu atbildēt uz pāris jautājumu? Seja nebūs redzama, jā? Ja? Nebūs seja redzama. Kādus jautājumus ir... tu gribi? Vai tas ir jūsu darba auto? Jā, mans darba auto. Šefs nemaksā Kāpēc... normāli, jāko detaļos, zikā. Tad jūs gribat teikt, ka mūsu pilsētā nav viegli dzīvot un izdzīvot? Vai tā ir taisnība? Paņešana. Un jūs patiešām esat gatavi savu darba auto sasmalcināt šajā noliktavā? Un pārdot nelegālās detaļās. Vai jums tas... Šefs tāpat tas... ir nepadarbojas ar narkotikām. Viņš pat nepamanīs, ko tu... Un vai jums nav bail uzrauties policijas? Taču teici, ka tu tikai ieraksti, ko? Es ierakstu. Tu mānies, ko? Nu es nemānos, beidzis. Mierā. Viss kārtībā. Kārtībā. Un skaties. Man ienāk tas pensija. Ir pabalt. Paga, man ienāk pensija, būs alē alga par šito sūda darbu, būs alē šitās detaļas, iedomājies? Tik labi šeit maksā par tādu sazāģētu mašīnu? Gribi zāģēt? Ņem un zāģē! Mūs... Nē, es negribu zāģēt. Varbūt jūs varētu demonstrēt, kā to lietu dara. Kā? Paņem fleksi un zāģē nos! Vai varētu demonstrēt? Tas būtu ideāli. Es ieraucīju, kas notiek Los Santos tumšajā pusē. Nē. Kāpēc tad jūs šeit esat ieradies, ja jūs negribu sazāģēt savu automašīnu? Es ka zinu, ka jums ir slēgtās kameras kaut kur dirbt. Ne, man nedirbs, kuika. Tātad jūs gribat apgalvot, nomierinies. Viss kārtībā. Es eju projām jau. Es eju projām, netraucēju tev. Netraucēju, viss labi. Jā. Tu dari sapratu. Shut up.